Daļa no lielajām kompensācijām izmaksātas vēl šā gada septembrī, gandrīz gadu pēc bankas pārņemšanas. Kāpēc gada laikā nav izdevies situāciju mainīt, atbilde ir neskaidra. Premjeras Valdis Dombrovskis uzskata, ka arī lielo kompensāciju apmērs ir viena no lietām, kas sāktajā krimināla procesā būtu jāpārbauda prokuratūrai. Savukārt citas amatpersonas ir pārliecinātas, šis ir kārtējais pierādījums, cik pavirši organizēta bankas pārņemšana. Premjeras Valdis Dombrovskis par atalgojumu un kompensāciju apmēriem Parex bankā nav pārsteigts. Intervijā de facto premjeras skaidro, ka lielās kompensācijas tagad nevarot samazināt, jo tās paredz iepriekš noslēgt līgumi. Summas ir absolūti nesamērīgas, ir arī noteikti normatīvie akti, kas nosaka to, kāda ir atlaišanas pabalsti, un šajā gadījumā šie līgumos paredzētie pabalsti ir daudz lielāki, un pārņemot banku nekādā gadījumā šādas bonusus valdes locekļiem nebija pamata saglabāt. Lielie skaitļi Parex bankas algu un kompensāciju sarakstos nesamērīgi liekas arī valsts kontrolierei Inguņai Sudrabai. Tas, ka situācijā, ka tiek samazināta budžeta izdevuma, mēs aizņemamies līdzekļus, lai banku glābtu, un tai pašā laikā veidojās šādi izdevumi, tas nav samērīgi. Protams, tas nav samērīgi, bet vienmēr visās šajās lietās pirmais jautājums būs par to, ko likumīgi var izdarīt un kurā brīdī, kas likumīgi bija jāizdara. Daudzus līgumus par kompensāciju apmēru noslēdz vēl iepriekšējie bankas īpašnieki. Sudraba norāda, to pārskatīšana bija viens no uzdevumiem laikā, kad banku pārņēma. Tolaik neviens to neesot darījis. Tajā brīdī, kad valdība pieņēma lēmumu iegādāties bankas akcijas un sāk ieguldīt šajā bankā līdzekļus, ka būtībā nemaz nebija iepazīta situācija, visi nosacījumi, uz kādiem šī banka tiek pārņemta. Tas nozīmē arī darbinieku sastāvs, tie nosacījumi, uz kādiem darbinieki ir pieņemti darbā. Arī tas nebija zināms, tas jau viss arī bija jāizvērtē, par kādu cenu iegādāties banku vai kādus nosacījumus izvirzīt tajā brīdī, ka banka tiek pirkta. Tāpēc tam, kad tas jau ir izdarīts, ir no likumdošanas viedokļa neiespējami mainīt darba līguma nosacījumus jau noslēgtos līgumos. Kurš atbildīgs par dāsno kompensācijas saglabāšanu? Banku uzraugs, Finanšu un kapitāla tirgus komisija kompensācijas vērtē atturīgi. Uzraugs vien norāda, ka nekādi nespējot ietekmēt bankas tēriņus atalgojumam un atbildīgi esot jāmeklē kur citur. Gan valstī piederošās, gan privātās bankas valdes atalgojumu nosaka padome, kas pārstāv akcionāra intereses. Un Parex bankas gadījumā vairākums akcionāru intereses pārstāv valsts, līdz ar to par valdes atalgojumu samērīgumu un iespējams sociālo taisnīgumu būtu jājautā padomē. Savukārt premjeras Valdis Dombrovskis nosauc konkrētus atbildīgos, tie esot meklējami Finanšu ministrijā. Tās Finanšu ministrijas amatpersonas, kuras veica Parex bankas pārņemšanu, nav izvērtējuši ar iepriekš ar Parex valdes locekļiem noslēgtos līgumus un saglabājuši šīs nesamērīgās kompensācijas. Un līdz ar to pašreiz situācija ir tāda, ka nākas ievērot šos noslēgtos līgumus vai arī jāriskē ar tiesvedībām, kur iznākums var būt arī nelabvēlīgs. Protams, ka šos jautājumus vajadzēja izvērtēt jau tajā brīdī, kad notika bankas pārņemšana, un saprotams, ka nekāda pamata tādām kompensācijām nav. Līdz ar to, cik es nevaru šobrīd neko, teiksim, juridiski tiesiskā ceļā izdarīt nevar, tad jautājums ir, par kuru cilvēku atbildību būtu šobrīd jārunā. Mēs zinām, ka prokuratūra jau veic izmeklēšanu attiecībā uz Parex bankas pārņemšanu, un šis noteikti ir viens no tiem aspektiem, kas arī būtu jāizvērtē.